prieks šajās svētdienas rītā būt kopā ar jums. Manas valsts vizītes Vācijā laikā jāsaka tā, ka šī vizīte ir ļoti nozīmīga Latvijai, ka tas ir vēl viens apliecinājums ciešajai Latvijas un Vācijas draudzībai. Dažādās jomās – ekonomikā, kultūrā, izglītībā, zinātnē – un tas ir apliecinājums tam, ka mēs esam draugi. Guten Morgen, es freut mich sehr, an diesem schönen Sonntagmorgen bei Ihnen zu sein, anlässlich meines Staatsbesuchs in Deutschland. Die deutsch-lettischen Beziehungen sind sehr eng, sehr freundschaftlich in vielen Bereichen, in der Kultur, in der Wirtschaft, in der Politik und das wollen wir auch weiter pflegen. Ich denke, dass das sehr symbolisch ist, dass heute aktuell 100 Latvieši ir pulcējušies. Ir kā Latvijas simtgades turpinājumā šeit Hamburgā, lai būtu atkal kopā, jo, manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, lai kur mēs atrastos, atrast laiku, lai būtu kopā. Ich denke, denn das ist in der Tat symbolträchtig, dass sich heute hier die 100 Letten versammelt haben. Denn wir setzen ja noch die Feierlichkeiten zur 100-Jahr-Feier unseres Staates, unseres Landes fort. Und es ist wichtig, zusammen diese Feierlichkeiten zu gehen. Protams, ka mūsu dienās šeit dinamiskajā pasaulē, kur robežas šķērsot ir salīdzinoši viegli, cilvēki no dažādām tautībām pārvietojās, lai mācītos, lai strādātu, lai vienkārši baudītu citu valstu kultūru, un arī latvieši ir tādi paši kā citas tautības, un arī vairāk kā 30 tūkstoši latviešu ir Vācijā. Un, manuprāt, tas ir ļoti nopietnas cipars no vienas puses, bet tas arī liek mums domāt par to, kā tajās vietās, kur latvieši pulcējās daudz vairāk, kā apvienot tās pūles, lai mēs saglabātu arī šeit, Vācijā, latviešu valodu, savu identitāti, saglabātu kultūru, izkoptu tradīcijas arī šeit, lai būtu šī saikne par Latviju. Wir leben in einer sehr dynamischen Welt. Grenzen sind heutzutage keine Hindernisse mehr. Die Leute überschreiten täglich diese Grenzen auf der Suche nach Arbeit oder im Kulturaustausch. Und die Letten sind da keine Ausnahme. Es sind mehr als 30.000 Letten in Deutschland. Das ist eine große Zahl. Auch hier in Hamburg sind sie in einer guten Zahl vertreten. Und ich denke, das sollte uns auch Anlass geben, darüber nachzudenken, wie wir auch hier in Deutschland, in Hamburg, noch die lettische Sprache, die lettische Kultur weiter pflegen können, die lettischen Traditionen. Protams, iepriekšējā gadā, kad bija svarīgākais gads Latvijas simtgadē, tas bija apliecinājums tam, ka latvieši visā pasaulē ir vienoti, saglabājot latviešu kultūru, latviešu tradīcijas, dziesmu un deju. Un, protams, ka daudziem bija iespēja iepriekšējā gadā piedalīties daudz dažādos pasākumos, kad bija veltīti Latvijas valsts simtgadei. Un man tiešām ir paties prieks, ka arī šeit, Hamburgā, kur ir principā vecākā latviešu kopiena biedrība Vācijā, jau sanākot kopā jau ļoti sen ir izkoptas savas tradīcijas. Un tas, ko mēs dzirdējām Baltikoro priekšnesumu un vēl, laikam, dzirdēsim, tas vienkārši parāda to, ka arī šeit tās īstās latviešu iezīmes dziesma un dziesmu svētkos mēs arī redzējām dejas parāda to, ka mēs esam tiešām latvieši, lai kur mēs arī būtu. Jā, un an der 100-Jahr-Feier, die war ja auch Anlass für die Letten zusammenzukommen, überall auf der Welt und ihre Kultur zu feiern, ihre Tradition zu pflegen, Gesang, Tanz, diese zwei Dinge sind uns sehr wichtig.
Es gab viele Teilnehmer, die zusammengekommen sind zu Kulturereignissen. Und hier in Hamburg haben Sie ja einen der ältesten oder den ältesten lettischen Verein in Deutschland. Sie haben reiche Traditionen, das ist gut so. Ich wünsche Ihnen, dass Sie die weiter pflegen. Und wir werden ja auch noch eine weitere Darbietung des Chores Bauti Koro zu hören bekommen. Gesang, Tanz, das sind Dinge, die den Letten wichtig. Pflegen Sie die weiter. Protams, ka mēs arī savus labākos mūsu pirmkārt kultūras pārstāvjus arī deleģējam uz kādu brīdi uz ļoti nozīmīgām operas teātru vai kādām citām skatuvēm, lai dalītos savā meistarībā, lai dalītos tajā, ar ko mēs esam lepni. Tāpēc, manuprāt, arī svarīgi, ka šādā veidā mēs arī pārstāvam Latviju, pārstāvam Latvijas sasniegumus ārpus Latvijas, un tiešām paldies arī visiem tiem Latvijas cilvēkiem, kas ir aktīvi darbojošies arī kultūras jomā. Bet šodien man Ja, und unsere herausragenden Vertreter in Bereichen der Oper, des Theaters delegieren wir dann auch auf die Bühnen der Welt, um ihre Klasse zu zeigen, damit wir auch stolz sein können darauf, dass wir Letten sind, was wir hervorragende Vertreter haben. Wir können mit Recht auf sie stolz sein. Das sind unsere Kulturgesandten. Protams, man šodien patiesi prieks redzēt arī Nacionālo bruņoto spēku kadetus un virsniekus, kas šeit daži strādā, daži pilnveido sevi, lai atgrieztos atpakaļ Latvijā un nodrošinātu to, ka Latvijas Nacionālie bruņotie spēki būtu profesionāli un gatavi jebkurā brīdī aizsargāt Latviju. Un es, kā arī kādreizējais aizsardzības ministrs, esmu pārliecināts par to, ka mūsu bruņotie spēki ir gatavi un būs gatavi vienmēr aizsargāt mūsu valsti. Und wir haben ja hier auch die Kadetten und Offiziersschüler aus Lettland heute vertreten, das freut mich auch. Sie machen hier ihre Arbeit oder bilden sich fort und bereiten sich darauf vor, nach ihrer Rückkehr nach Lettland ihr Land zu schützen. Ich bin selbst ehemaliger Verteidigungsminister der Republik Lettland und ich bin mir sicher, dass wir uns auf unsere Streitkräfte verlassen können und auf deren Vertreter. Jā, un, protams, ka vizītes laikā man bija iespēja tikties ar latviešiem ne tikai šeit, bet arī sastrat latviešus Berlīnē. Un, protams, vakardien Lineburgā bija kārtējais apliecinājums tam, cik tos ir latviešu un mācijas attiecības, jo arī vārdsbaltieši, tas pasākums bija veltīts vārdsbaltiešu tēmai, parāda to, cik mēs esam cieši saistīti ar Vāciju, vēsturiski, un tas, ka mēs esam kā nācija, tas, ka mēs varam lepoties ar saviem sasniegumiem dažādās jomās, tas arī ir zināmā mērā nācis ciešā sadarbībā ar mūsu Vācijas partneriem dažādos laika periodos. Ich hatte auch gestern, vorgestern schon die Möglichkeit, Landsleute in Berlin zu treffen. Und gestern waren wir dann in Lüneburg zu Gast. Das war ein Tag, der vor allem den Deutschbalten gewidmet war. Und die Deutschbalten gehören ja auch zur Geschichte unseres Landes. Das hat uns noch einmal vor Augen geführt, wie eng diese historischen Bande sind. Wir können auch stolz auf unsere Geschichte sein. Und es ist vieles auch, was wir gemeinsam haben in der Geschichte der Deutschen und der Letten.
Muni, protams, vienmēr kādās vizītēs priecētas, ka mēs ārpus Latvijas saglabājām ne tikai savas tautas kultūras tradīcijas, ne tikai to, ka mēs mācāmies latviešu valodu, bet arī tas, ka mēs spējam šeit arī Vācijā, un ne tikai Vācijā, nodrošināt to, lai mūsu jaunā paudze arī runātu latviešu valodā, lai viņi iepazītu daudz ciešāk mūsu kopīgās tradīcijas un tādējādi arī stiprinātu identitāti, stiprinātu saikni ar Latviju. Bei meinem Besuch hier in Deutschland, nicht nur bei diesem Besuch, nicht nur hier in Deutschland, geht es auch um die Traditionspflege, um die Pflege der lettischen Sprache. Und es ist uns sehr wichtig, dass auch unsere jüngere Generation die lettische Sprache lernt und die Traditionen unseres Volkes kennenlernt. Danke, paldies vecākiem par to, ka jūs uzturat latvietību, ka jūs nodrošināt to, lai jaunā paudze zinātu latviešu valodu un lai saglabātos saikne ar Latviju. Un man šajā brīdī arī gribētos patiesībā teikt, ka citēt Jāņa Jaunsudrabiņa vārdus, ko jūs savā laikā ir teicis par Latviju, ka turi Latviju dziļi ieslēgtu savā sirdī, turi to kā lielāko dārgumu. Jo zaudējis Latviju, tu zudīsi pats. Tāpēc, manuprāt, ir svarīgi saglabāt latvietību, saglabāt šo identitāti, jo, kā arī Jaunsudrabiņš teica, ja mēs sirdī pazaudēsim Latviju, tad mēs paši būsim zuduši Latviju. Liebe Eltern, deswegen möchte ich auch Ihnen heute danken, dass Sie Ihren Kindern die lettische Identität und Sprache nahebringen und weitergeben und diese Bindung an Lettland auch an Ihre Kinder weitergeben. Und ich möchte auch unseren Dichter und Schriftsteller Jānis Jaunsudrabiņš zitieren. Er hat gesagt, bewahre Lettland in deinem Herzen als den teuersten Schatz, denn wenn du diesen Schatz verlierst, dann wirst du dich selbst verlieren. Und das wollen wir nicht. Tāpēc gribu visiem novēlēt, lai tie, kas šeit dzīvo un tādu dzīve ir sakārtojusies, ka ir šī kļūsim par otro mītnes zemi, saglabāta ciešu saikni ar Latviju. Tie, kas atrodas pagaidu prombūtnē no Latvijas, protams, mēs gaidām jūs visus atgriežoties Latvijā, jo Latvijai ir vajadzīgs ik viens Latvijas cilvēks, kas pašlaik atrodas ārpus Latvijas, ir vajadzīgas tās zināšanas, pieredze, lai mēs kopā varētu veidot stiprāku Latviju. Un tas, protams, arī attiecās ne tikai uz tiem, kas ir uz laiku projām, bet arī, protams, tie, kas ir ilgāku laiku dzīvojuši šeit Vācijā vai jebkurā citā mītnes vietā. Tā kā tiešām mēs jūs gaidām ar jūsu zināšanām un pieredzi atpakaļ Latvijā, lai mēs kopīgi varētu turpināt, veidot mūsu Latviju.